Jā, šāds. Šodien. Nē, viņa aizgāja uz mēģinājumu. Jā. Zvaigznes tās arī. Jā, bet kamēr viņus dabūsim, nezinu. Ziniet, ko tas? Kur vizinēja? Tas ir viens mūsu projekta darbs, arī katra klase taisīja. Jā. Tur ir fotogrāfija, redzami skaistākie objekti mūsu pavastā. Vai ir slēgta, nē? Tas zvaigzne? Jā, jūs neredziet tās neglītās lietas. Jā, tās reizes ir. Tā ir absolventu galerija. Cik mums izlaidumi ir bijuši, tik katram izlaidumam ir. Jauna. 30 gadi pirmajam izlaiduma audzēkņiem. Strādājot, jums taču jābūt jāsagatavo viss ir. Eglīte arī vairāk neko nedarīs, tā viņu logos. Jā. Te strādā puiši, redziet, viņi jau logus ir izlīmējuši. Savus jau iekšā. Un kur tā pulkstenis? Nē, viņiem vēl daudz darba ir ko darīt, bet nu logi ir kā. Mēs te vēl esam eglītes sataisījuši. Jā, viņi eglītes, redziet, šādas eglītes. Man liekas, tu esi nepareizi sagriezis. Viņam lielā bija Tev lielā bija jātais? Tāpēc es domāju, ka mazās vēl savādākas izskatījās. Jā, mazās ir tādas. Jūs savai Madarai uzdāvināsiet. Labi? Jā. To operators dāvina jums. Ko tu dari? Jēzus, Marijas. Ko tu jūs uzreiz apklusāt, bērni? Trakā mūzika beidzas skanēt. Tā. Maribē. Tā, pie klusāk. Tas redzams būs. Kā logos līmeni pat labi. Un tā, lai reiz nekas netika pārmainīts, tu man dzirdēji? Traki pagūst skolotājs iziet, jau kaut kas ir.
Strādēt, bērni. Un tad vajadzēs, nāksiet kāds ņemt nost un liksiet, lai mēs to varam filmā ielikt. Es palīdīšu. Šeit ir īpaši skaisti tādi eņģelīši ir. Pie tāfeles bērnu darbi. Nē, es sēdu taču, strādā. Un tad būs arī filmājot šeit. Bet, ja nav jālīnē, tad te nesprāj. Rudolf samaini, vienkārši pieliec maisu. Uz cik napiņām tās maisas liek? Kādām frīdām? Augšā. Jā, tā salūza. Tas nav augsts, tas ir optimāli. Tas strādājas Muguļus un divas panes šurp, divas tās. Tad skaties, kur strīpas tās vēl jā. Nē, pagaid tā. Nē, kurš tie var visties? Ne? Jā. Pizza! Ātrāk! Mums ir filmē! Pagā vēl uz priekšu! Nu, pizza! Gaidi ciet! Nu, ko ir? Beidzot! Vat šito stūri, redzi? Tu teica! Šito Esam 4 dienas kopā darbojušies un jācer, ka pratu mēs šobrīd esam pieklusuši. Tas ierastais skolas troksnis nav dzirdams. Un skolai un skolāniem ir tā laime, ka viņi savu darbu varbūt izvērtīt 2 reizes gadā. Viņiem gan pavasarī ir jaunais gads, un viņiem tāds ir iemestājis arī kā visai pasaulē vecā gada nogalē, kad mēs atkal paskatāmies, kas mums gājas šī mācību gadā. Jo, protams, ka mācības tas ir pats galvenais. Un svēti tie ir tādi skaisti brīži mūsu dzīves krāsainībai. Tāpēc tālāk es dodu vārdu skolēnu padomē. Šīs ir 4 projekta dienas, bet gan visus 4 skolas mēnešus 1. septembrī. Un ļoti čakli šajā mācību gadā ir darbojusies skolēnu padome. Un tagad viņi arī jums atskaitīsies par savu paveikto darbu. Lūdzu, skolēnu padomes priekšsēdētāja Lelde Vazmusens.
Veciebalkas novada Ikdienas skolas skolēnu padomes priekšsēdētājs Lēlis Vozņisenskis 2009.–2010. mācību gada pirmā pusgadā atskaita. Godīgi, mani pienākumi nav tik laikietilpīgi, kā piemēram kultūras komisijas vadītāji un vides komisijas vadītāji. Šajā pirmajā pusgadā tik pēc 4 nedēļām aktualitātēs iepazīstināju visiem politiskajiem notikumiem Latvijā un pasaulē. Pēc skolēnu padomes sēdēm otrdienās izlikuši apskatēja lēmumus, rakstīja protokols. 18. novembra projektā iepazīstināja Vecpiebalkas padomes direktorāta skolēnu padomē. Paldies saku Rudolfam, kurš tiešām vienmēr nāca palīgā, kad vajadzēja. Bet vislielākais paldies ir skolotāja Ilzei Cīrlei, jo viņa mani vienmēr pabikstīja, ja kaut ko aizmirst. Skolotāja vienmēr atcerējās visu mūsu darbus, lai gan pašiem pat sevi skrēja ārā no galvas. Konsultants skolotājas Dabēgas vērtējums ļoti labi. Konsultants Ilzes Cīrles vērtējums ļoti labi. Pašvērtējums labi. Sporta ministrs Mārtiņš. Ienešu pamatskolas skolēnu padomes sporta ministru Mārtiņu Spilus 2009.–2010. mācību gada pirmā semestra atskaita. Piedalījos sporta aktivitātēs, rīkoju futbola turnīru, atbalvoju uzvarētājus. Pašvērtējums apmierinošs, konsultantu vērtējums neapmierinošs. Saku paldies konsultantam un skolotāju Cīrlei. Mūsu sporta ministrs mums sarīkos daudz dažādas sporta aktivitātes, un jūs būsiet tikpat aktīvi kā šodien. Kultūras ministra avīzes redaktore Zane Riekstiņa. Skolēnu padomē darbojas jau 3. gadu. Šajā semestrī man iecerētie darbi padarīti. Un tie ir: katru mēnesi tika izlikti zāla mēneša jautājumi. Klašu dežūrs katru nedēļu tika cītīgi vērots un vērtēts. Pirms rudens brīvdienām notika akcija Palīdzēsim meža zvēriem. Esmu iesaistījies skolas pasākumu tapšanā, skolotāju dienā un Mārtiņu dienā. Kā jau zināms, katru semestri nosaka klasi, kura ir uzvarējusi konkursā aktīvākā klase. Šajā semestrī klašu kopējie punkti krasi atšķīrās. Tāpēc, ka vairāki skolēni vairākas reizes tika pieminētas klašu ziņojumos. Tādējādi klasi atņemo punktus. Bet neskatoties to, ko es tikko pateicu, uzvarētāji mums ir. Un uzvarētāju so palīgā es aicinu apbalvot mūsu skolas direktoru Guntu Dadeitu. Tātad, pirmajā semestrī titulu aktīvākā klase ir iegūsi mazajās klasēs 1. un 2. klase. Aplausi! Lūdzu pēc balvas aktīvisti. Klases vecākais. Vēlreiz aplausi. Un lielajās klasēs 5. 6. klase. Kura tikai mazu pārsvaru vinējās. Gan runājot ar skolēnu padomu, gan ar jums, gan ar skolotāju kolektīvu, mums kaut kas var mainīties šī konkursa nolikumā, un tad skatīsimies, kā būs. Bet šobrīd jūs visi saņēmāt abas klases 10 latus. Un saviem sponsoriem mēs nosūtīsim apsveikumu Ziemassvētkos. Paldies! See
rudis 2009.–2010. mācību gada pirmā semestra atskaita. Skolēnu padomē darbojos pirmo gadu. Šajā semestrī esam veikuši šādus darbus. Katru mēnesi izlikt kontroldarbu grafikus. Palīdzēja veikšanās dienas grāmatas pārbaudes. Tika veiktas 2 pārbaudes, kur laikā secināja, ka kārtīgākās dienas grāmatas ir 1., 2., 3., 4. un 5., 6. klasē. Katru mēnesi izlikt mēnešu sakām vārdu. Veids plašs Svarīgākais, protams, ir un vienmēr būs mācības. Un šodien, pēc mūsu skolā izstrādātiem noteikumiem, mēs atbalvosim skolas bērnus, kas ir mācījušies viscentīgāk. Un jāsaka, pavisam kopā tie ir 19 mūsu skolas skolēni. 1. un 4. klases skolēniem noteikums bija šāds, ka jābūt visiem semestra pārbaudes darbiem uzrakstītiem nezemāk par 7 ballēm. Un mūsu skolā, sākuma skolā, labākie mācībās, kas šo noteikumu ir izpildījuši, ir 2. klasē Edvīns Eglītis. Lūdzu, nāciet savas lielās zelta medaļas. Elders Martinsons. Mikls Cimdīgs. 3. klasē Anete Cīrule. 4. klasē Toms Varkins. 5. sākuma skolas skolēni un arī pārējie cenšaties draugiem sekot līdzi. No 5. līdz 9. klasē noteikums bija pavisam šāds, lai būtu vidējā atzīme 7 un augstāka. Un tātad mūsu čaklākie mācībās no 5. līdz 9. klasē. Elvis Ķeprītis 5. klasē. Ieva Ludboža. 6. klasē Līva Mikelsona. 5. Braķe. 4. Ļaviņa. 6. klasē arī mācās šī konkursa absolūtā uzvarētāja ar vidējo vērtējumu 9 Marta Cimdiņa. 7. klasē Sintija Eglīte. 8. Krievīte. 8. klase Diana Rupka. Rudolfs Cīrulis. 9. klase Jolanta Kračina. 3. Varkins. 5. Jarmacāns. 6. Lelte Borņisvenska. 5. Paldies! Bet jūs ziniet, ka no šī brīža sākas atkal jauns konkurss par mācību darbu. Konkurss par augstāko vidējās atzīmes kāpinājumu 2. semestrī. Un tur savu zelta medaļu jūs variet iegūt atkal pilnīgi katrs mūsu skolēns. Bet tagad konkursā par augstāko klases vidējo vērtējumu. Un šajā konkursā ar klases vidējo vērtējumu 6,9 mums uzvar 6. klase. Un balva tuvākiem sekotājiem klases
vidējo vērtējumu 6,7 9. klasē. Lai arī otrajā semestrī mūs visu gadu pavada pozitīva cīņa par rezultātiem. Un lai skan dziesma! Gan arī mūsu bijušie audzēkņi. Un svētku brīdī mēs sakām paldies. Katru gadu šie cilvēki saņem jūsu gatavotus apsveikumus. Šogad izņēmuma kārtā tie bija skolotāju gatavot apsveikumus. Skolotāja Evija Rutka sadarbībā ar latviešu skolotāju rakstīt iekšā mums izveidoja ļoti skaistus apsveikumus, un mēs ciemiņiem, saviem sponsoriem un labējiem aizsūtījām mūsu skolas fotogrāfiju, lai viņiem sirsniņā vienmēr esam mēs, kas labu vēlam saviem labējiem. Un mēs pavisam izgatavojām 40 šādus apsveikumus. Un daļai jums būs šodien jānogādā šiem cilvēkiem, kur arī ir jūsu vecāki. Un tā. Ziemassvētku un jaunākā labu vēlējumus saņem mūsu skolas bijušais audzēknis Girds Beķeris. Mēs nodosim Amandai. Rutku ģimeni. Ainārs Bojāsnikovs. Mūsu pilsētu absolvents Jānis Pēters Toms. Mūsu skolas absolventi pēc skolām iedzīvotājās Leona Burda.
pasākumu, kas saistīts ar jūsu vērtējumiem un zināšanām. Renču ģimene. Tā ir ģimene, kas finansēja šobrīd mūsu aktīvākās klases konkursu. Sandrai Germacām. Skolotāji Grammai. Spilvu ģimenei. Mūsu labu vēlējumus ir saņēmušas arī visas 5 novada skolas, pagastu pašpārvalde, mūsu novada vadītāji un vēl cilvēki, kuri mums ir palīdzējuši daudz tieši atbalstām mūsu skolas konkursiem. Paldies skolotājiem, kas šogad gatavoja, un nākamgad droši vien pieliks bērnu rokas, bet visiem mūsu labējiem vēlēsim labu veselību un tiešām Brūķu logos jāielīmē, lai viņi mums rāda pareizu laiku. Katrai klasē vēlējums pārējiem. Un tagad es lūkšu katru klasi šos labu vēlējumus arī teikt skolas saimē. Sāksim ar pašiem mazākajiem. 1., 2. klasīte. Rauta ragavā, molā reglīti un sagaidīt Ziemassvētku vecīgi ar vislielāko maisu. Paldies! Vēlam gādus Ziemassvētkus un ciparus par vienu balli augstākus. Paldies! Lai mums visiem priecīgi, balti, gaiši, mīksti, neaizmirstam jauku, vajāku Ziemassvētki! Paldies, lai piepildās! Priecīgus Ziemassvētkus un laimīgi jauno 2010. gadu un 8. klasi novēlu jums laimēt iespējīgu summu loterijā. Atrast pirātu zelta lādi. Noķeriet savā vārdu. Nosūtīt pārsimt vēstuļus saviem draugiem. Sniegot ziemu. Lai piepildās visi sapņi. Paldies! Nākošais mēs vairs nepiedalīsimies Ziemassvētku projektā, bet mēs zinām, Ziemassvētki būs tikpat mīļi, eglīti būs tikpat spoži un sajūtas būs tikpat patiesas kā visus citus gadus. Nākamajā Ziemassvētku projektā mēs šeit rostīsim. Tāpēc pavadīsim pēdējos brīžus tā, ko domājam par mums, jūs atcerētos tikai to labāko. Lai katrs nākamais gads un katru atbildību mums būtu labāk un iepriekšēji. Lai nākamgad būtu atzīts labāks, skolēni jautrāk un skolotājs laimīgāk. Turēs visi! Paldies! Panākumiem bagāts jaunais gads, lai skan dziesma! Shall not be simple, yes, I
palīdzējuši. Tos zābolus, kurus tādā visu rudeni, jūs ņemāt no ārstu Strodu ģimenes dārsta. Paldies viņiem par to! Šobrīd to filmu var jums, kur mēs redzēsim pavasarī. Tātad, lai veselība jums un mūsu ģimenei, lai mēs beigās redzētu skaistu rezultātu. Tagad mūsu sardītas skaidrs svētku rūkastīt, un pēc tam mēs visi zālē pulcējamies uz ģenerālu mēģinājumu, sakārtojam savas klases, un šobrīd arī ātrāk ir salikuši šodien projā varētu būt, ja kaut pirms 12. kā veiksies mēģinājums. Tātad